Sveicināti, mīļie draugi! Ārā ir vienkārši superīgs laiks. Rītīgi patīkami, sniega ir daudz. Var slēpot un visu kaut ko darīt. Bet labi, ne par to šoreiz ir runa. Runa ir par to, kā pagāja pirmais mēnesis darbā pie Dieva. Varbūt kāds nezina, novembra sākumā Dievs man pieņēma darbā. Slavēšanas un pielūgsmes laikā es Dievam prasīju, ka gribētu strādāt pie viņa. Viņš man ātri uzrāva savā klātbūtnē. Tas viss notika apmēram sekundi. Pateica, ka es esmu pieņemts un es tiku nolaists atpakaļ. Un ar milzīgu prieku sirdī, kad Dievs man ir pieņēmis darbā, es izgāju ārā. Un pirmam garām gājējiem momentāli kritu virsū un prasīju, vai viņa dvēseli ir glābta. Un tādā veidā līdzīgi. Un tad, kas notika? Ejot tieši pa šo ceļu, šis ir posms no manām lūkšana takām. Tas ir viens posms. Un tieši uz šī posma atrodoties, halleluja, izejot no meža, Svētais Gars manā sirdī runāja tā. Par katru cilvēku, pie kura tu pieiesi klāt un uzsāksi sarunu, neatkarīgi no sarunas rezultāta, es tev maksāju 1 eiro. Vau, es domāju, what forši. Paldies, Jēzus. Un tā jau ir, ka tu darbā aizei, tad jau tev maksā kaut ko, ka tu strādā pie kāda. Bet pie Dieva es nezināju, kā būs, bet Dievs uzreizām pateica, kā būs. Nu, katrā gadījumā es par šo novembra mēnesi piegāju klāt 622 cilvēkiem. Uzsāku sarunu, ar kuru īsāku, ar kuru garāku. Viss bija atkarīgs no cilvēka, no klausītāja, cik viņš daudz gribēja klausīties, cik viņš daudz bija atvērts šai lietai, šai tēmai. Un 8 cilvēki no šiem 622 nonāca līdz tam līmenim, ka viņi izvēlējās pieņemt Jēzus Kristu kā savu glābēju un lūgt grēku nožēles lūgšanu, ko mēs arī lūdzām. Bet tālāk ir daudz, kas arī atkarīgs no cilvēka. Tas, ka tu esi pieņēmis Jēzus Kristu kā savu glābēju, tas ir ļoti brīnišķīgi. Apsveicam, protams. Bet nākošais solis ir sekot viņam, sekot Jēzum Kristum. Tas ir tas interesantākais. Daudzi apstājās tikai uz pieņemšanu Jēzus Kristu kā savu kungu. Attiecīgi sekošana nekāda nenotiek. Un tur arī nav pārāk ilgi līdz atkrišanai, jo tur ir garlaicīgi attiecīgi, ja nav sekošanas. Bet ziniet, ka Jēzum ir brīnišķīgākais ceļš priekš jums sagatavots. Jo Dievs jau no paša pasaules iesākuma ir sagatavojis ceļu labiem darbiem priekš mums, kur dzīvot. Un tā, katrā gadījumā. Bet varu pateikt to, ka es nebiju gaidījis, es nebiju tiešām gaidījis. Man diezgan sāpināja tas, ko es redzēju, kāda ir cilvēku attieksme pret Jēzu, pret Dievu. Pārsvarā visi uzskata, ka viņi ir savas dvēseles glābēji paši. Nu, protams, tā daļai tā tas arī ir. Bet jautājums ir nākošais. Vai tu esi savu dvēseli izglābis, vai tu joprojām viņus glābi? Jo Jēzus ir glābējs. Cilvēks saka, ka viņš ir glābējs savai dvēselē. Vienīgais, ko viņš var izdarīt, šis cilvēks, izdarīt pareizi izvēli un pieņemt Jēzu Kristu. Un ar to izglābt savu dvēseli. Bet ja viņš savu dvēseli glābja labiem darbiem, ja vēl ar kaut ko bez Kristus, ka Kristus nav viņa dzīves centrā, tai visai glābšanai nav nekāda jēga. Tā ir tukša runāšana. Un viss. Bet nu smagi jūs padomājiet, ja no 622 cilvēkiem tikai 8 ir atsaukušies Jēzumu, un vēl cik viņam iznāks raita tā sekošana viņam, to es arī nezinu. Un, protams,
Jūs varbūt daudz domājat tagad, kā es varēju saskaitīt tādu skaitli lielu, 622. Tas nav nekas sarežģīts, ja iegādājies šādu lietu, kas saucās klikers. Viņš tev stāv kabatā, tu mierīgi ej un spaidi viņu. Lai nav jārēķina 22 vai 120, tu vienkārši ej, runā, spaidi un viss kārtībā. Un kāpēc es spaidu, man ir interesanti redzēt to rezultātu. Rezultātu, lai varētu arī pēc tam lūgt un pateikties Dievam arī par tiem cilvēkiem, lai šos 702 eiro saņemtu, Dievs lietoja 9 cilvēkus. Man bija cilvēki, kuri rakstīja Messengerā, lai es atsūtu viņiem savu kontu, kas agrāk tā nebija bijis. Bet kā iestājos darbā, tā cilvēki sāk interesēties, meklēt manu kontu, pārskaitīt naudu. Un liels paldies, ka viņi atsaucās Dievam. Es ticu, ka Dievs runāja viņu sirdīs to darīt. Un, mīļais Jēzus, tev pateicos par šiem cilvēkiem, par šiem 9 cilvēkiem, kuri sveitīja un atbalstīja un stiprināja mani. Un vienkārši maksāja algu. Halleluja, Dievs, to, ko tu biji apsolījis. Es tev pateicos, sveitī viņus, mīļais kungs Jēzu, ar pāri plūstošu mēru, mīļais Dievs Jēzu. Lai viņiem atgriežās atpakaļ simtkārtīgi. To, ko viņi ir iesējuši, mīļais kungs Jēzu, lai viņiem atgriežās simtkārtīgi. Halleluja, Jēzu. Paldies tev. Un esat visi 9 bagātīgi sveitīti, lai Dievs jūs sveitī, pavairo visu to, kas jums ir, un paplašina jūsu robežas, lai jūs varētu brīvāk manevrēt, jo, kā jūs saprotiet, šajā laikā manevra brīvība bišķi ierobežota, bet lai Dievs pārdabiskā veidā atver jums manevra iespēju manevrēt, lai Dievs jūs svētī un paldies visiem!